Ninjera ezers netālu no Cēsīm ir daudz peldētāju iecienīta atpūtas vieta gan vasarā, gan arī ziemā. Arī šodien tā ūdeņos veldzējās vairāki peldētāji. RTV uzrunātie ļaudis neatminas šeit piedzīvotas nelaimes un norāda, ka atpūtnieki pie ezera viens otru pieskata. Te ir riņķis, nu riņķis, glābšanas riņķi, nu cik mācāt tik papeldēt tuvāk pamest. Mēs zvanīt, protams, ja telefons, nu, es nezinu, ko vēl, nu, kaut kādu slots, kādu roku nedotu, tāpēc, ka neesmu tik stiprs, nejūtos tik stiprs. Tagad ir tie smukie glābšanas riņķīši salikti, ka tas jau tagad ir drošāk kādam palīdzēt, pamet riņķīti un tik sklāpts, tik dziļi jau neviens te nepelda. Aizvien biežāk pie dažādām ūdens tilpēm parādās lūk šādi te parasti glābšanas riņķi. Tos var vienkārši paņemt un pamest cilvēkam, kuram ūdenī gadījusies kāda problēma, lai viņš var pieķerties pie tā. Mēs redzam slīgas par cilvēku, mēs ņemam riņķi, ņemam aiz vienas rokas un tad šādā veidā metam ūdenī slīgstošā virzienā. Taču šāds riņķis vai jebkāds cits pludmalē atrasts palīga līdzeklis glābs vien tad, ja cilvēks vēl ir kaut cik spējīgs noturēties virs ūdens. Situācijās, kad jau ir par vēlu un cilvēka dzīvība ir izdzisusi, darbs būs valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta ūdens līdējiem. Emocionāli ļoti smagi. Katrs izsaukums arī savādāks ir meklēšanas darbi. Kā kurš notiek, dažreiz aizbraucam. Atrodam pusstundā vai 10 minūtēs. Tas viss atkarīgs no situācijas un no lokācijas, kur ir noslīkušais, ir vai nu pazudis, vai nu kāds viņu redzējis pēdējo reizi ir. Bet ir bijušas reizes arī, kad meklēja vairākas dienas un neatroda. Glābšanas dienesta pieredze liecina, ka nelaimes pie ūdens visbiežāk notiek, ja atpūtas brīdī tiek lietots alkohols. Tie ir jauni vīrieši. Vecuma posms 30-50, un tie ir tie, kur arī nāk līdz šis te alkohola lietošana, un tad tā pārgalība – es varu, es pārpeldēšu, es izdarīšu. Savukārt vecākiem atpūšoties pie ūdens kopā ar savām atvasēm jāceras, ka modrību un uzmanību nedrīkst zaudēt nemirkli. Dažādi piepūšamie matrači un riņķi patiesībā var radīt vēl lielāku risku un apdraudējumu. Silts laiks, vēss ūdens, viņi var deformēties un to mēs nekad nevaram zināt, cik droši viņi varēs būt. Tāpēc, ja baudam ūdens priekus, tie paši supi, laivas, vestes. Glābēja pieredze liecina, ka skaudrākās nelaimes uz ūdens notiek tieši vasaras noslēgumā, iespējams tāpēc, ka cilvēki vairs nav tik uzmanīgi. Tādēļ, lai nezaudētu iemaņas meklēšanas darbos zem ūdens, arī valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta ūdens līdēji reizi mēnesī aizveda praktiskās niršanas apmācības. To laikā ūdens tilpēs nākas atrast arī dažādus cilvēku radītus atkritumus. Kolēģis atrada arī tādu čauliņu izšaut, tā lai no. Nu, vecajā laikā, kara laikā. Nu, treniņ nolūkā varbūt nekā. Jā, bet viss kaut ko ir. Nu, pārsēja pudeles tie, protams. Ja es peldu un es trāpu ar kāju šeit, tas jau man arī rada milzu apdraudējumu, vai ne? Nu, protams, ka šitien jūs sadurties jebkurš, man liekas. Ja tomēr gadījies pamanīt situāciju, kad kāds uz ūdens nonācis nelaimē, nekavējoties jāzvana 112. Bieži krīzes brīžos cilvēkiem ir grūti izstāstīt precīzu negadījuma vietu, tāpēc dienests aicina ikvienu lejupielādēt savā mobilajā ierīcē jauno 112 Latvija aplikāciju, kur izmantojot saziņā dispečers jau redz zvanītāja aptuveno atrašanās vietu. Lauri Jansoni, Inders Krieviņš, RTV.